Jaunie burvi ir ieradušies no malu malām, lai piedalītos burvju turnīrā. Lielākajās burvestības sacensībās pasaulē. Vai esi gatavs pieņemt Zingazēm maģisko izaicinājumu? Spēles mērķis ir sakrāt visvairāk kāršu savā punktu kaudzītē, izspēlējot dažādas burvestības uz saviem pretiniekiem. Taču ir kāds āķis, pat tevis paša gājieni var būt neparedzami, jo šajā spēlē tu spēlē ar kārtīm, kas vērstas prom no tevis. Pārbaldi savas prasmes burvju turnīrā!